lasīsim Pāvila vārdus Timotejam, ko viņš teica 2. Timoteja vēstulē, 4. nodaļā, no 3. līdz 5. pantam. Jo nāks laiks, kad viņi nepanesīs veselīgo mācību, bet uzkraus sev mācītājus pēc pašu iegribām, kā no ausis nieza, un novērsīs ausis no patiesības, bet piegriezīsies pasakām. Bet tu paliec skaidrā prātā visās lietās, paciet ļaunumu, dari evaņģēlista darbu, izpildi savu kalpošanu līdz galam. Šajā rītā vēlos ar jums dalīties pārdomās par tādu jautājumu. Pasaule ir gatava Kristus atnākšanai, šī gatavība gan ir pēdiņās, bet vai tu esi gatavs? Un dzirdējām jau tika lasīts no Pāvila 2. vēstules Timotejam, kur viņš iedrošina Timoteju palikt līdz galam uzticīgam tam aicinājumam, ko viņš no Dieva ir saņēmis. Un līdzīgi arī tas attiecas uz katru no mums. Arī no mums Dievs prasa, lai mēs paliekam viņam uzticīgi šai laikā, kurā dzīvojam. Un vēlos pieskārties tādām 3 lietām - debesīm, pasaulē un draudzē. Vispirms par debesīm, domāju. Viss saistībā ar Kristus atnākšanu. Jāņa evaņģēlija 14. nodaļas sākumā ir mums labi zināms Kristus apsolījums. Jāņa evaņģēlijas 14. nodaļa, un tur pirmie 3 panti, kur Kristus saka šādi: Jūsu sirdis, lai neizbīstas, ticiet Dievam un ticiet man. Mana tēva namā ir daudz mājokļu. Ja tas tā nebūtu, vai es jums tad būtu teicis, es noeju jums vietu sataisīt, un kad es būšu nogājis un jums vietu sataisījis, tad es nākšu atkal un ņemšu jūs pie sevis, lai tur, kur es esmu, būtu arī jūs. Ja mēs skatāmies Bībelē dotos pravietojumus, īpaši Daniela grāmatu, mēs redzam, ka visi pravietojumi, kas attiecas uz laiku, kam vajadzētu uz šīs pasaules notikt, jau ir piepildījušies, un šķiet, ka Kristus darbs debesīs ir ieildzis. Viņš ir aizgājis sagatavot vietas, bet kā viņam tur iet? Jo viņa atnākšanu mēs gaidām, un šī atnākšana šķietami kavējas. Bet uzšķirsim Mateja evaņģēlija 22. nodaļu. Mateja evaņģēlijas 22. nodaļa, un tur no 1. līdz 14. pantam, mēs to visu tagad nelasīsim, bet tā ar acīm pārskatot šo rakstvietu, jūs droši vien atcerēsieties, par ko tur ir runa. Tātad Kristus runā par vienu no savām līdzībām, un kā 2. pantā ir teikts, debesu valstība līdzinās ķīrniņam, kas taisīs savam dēlam kāzas. Un tika izsūtīti kalpi, lai aicinātu kāzu viesus, un 4. pantā ir teikts, viņš izsūtīja atkal citus kalpus un teica tiem: sakiet aicinātiem, redzi, mans mielasts sataisīts, mani vērši un baroti lopi nokauti, un viss sagatavots, nāciet kāzās. Jau tad Kristus runāja par ķēniņu, domājot uz savu tēvu, kurš aicina uz savu dēlu kāzām, sakot, izsūtot kalpus ar vēsti, viss ir sagatavots, nāciet kāzās. Un ja mēs domājam par debesīm šodien, arī mēs šodien varam droši teikt, ka debesīs viss ir sagatavots. Un gan paši, atsaucoties Dieva aicinājumam, gan aicinot citus, mēs droši varam teikt, viss ir sagatavots. Jo vai tad Dievs, kurš 6 dienās spēja radīt debesis un zemi, nespētu iztiesāt kristiešu lietas debesīs tiesā? Un vēl kādu raksturvietu attiecībā uz šo laiku, kurā dzīvojam, un šķietamo Kristus kavēšanos, mēs varam lasīt 2. Pētera vēstulē 3. nodaļā 9. pāns. Arī labi zināms, bet tomēr. 2. Pētera vēstule 3. nodaļa 9. pāns. Un tur ir teikts:
Tas kungs nevilcina savu apsolījumu, kā dažiem tas šķiet, bet ir pacietīgs ar jums, negribēdams, ka kādi pazustu, bet ka visi nāktu pie atgriešanās. Tātad Pēters ar pārliecību saka, ka Dievs nevilcina savu apsolījumu. Iepriekš, ja mēs lasām, tad iet runa par Kristus atnākšanu. Šo apsolījumu Dievs nevilcina, bet viņš gaida, lai visi nāktu pie atgriešanās. Tātad debesis ir varētu teikt tā, gaidīšanas stāvoklī. Nevis nesagatavotas priekš Dieva bērniem, bet gaidošas, kad Dieva bērni sagatavosies, kad cilvēki izšķirsies vēl pieņemt šo Dievu aicinājumu nākt mājās. Ja mēs skatāmies uz pasauli un to, kāda viņa šobrīd, tad mēs droši varam teikt, ka pasaulē netrūks nekā no tā, kas rakstos ir teikts, kāda tā būs pirms Kristus otrās atnākšanas. Ieskatīsimies ar dažās rakstvietās. Vispirms 2. Timoteja vēstule, tur 3. nodaļa iesākums. 2. Timoteja vēstule, 3. nodaļa, tur nodaļas sākums. Arī Pāvils raksta Timotejam jau par to laiku, bet īpaši tas attiecas uz mums, bet zini to, ka pēdējās dienās iestāsies grūti laiki, jo cilvēki būs patmīlīgi, mantaskārīgi, lielīgi, augstprātīgi, zaimotāji, nepaklausīgi vecākiem, nepateicīgi, neganti, un šis uzskaitījums turpinās. Un 5. pantā izrādīdam ārēju svētbeģību, bet tās spēku noliekdami, no tādiem izvairies, jo tādi ir tie, kas iespiež namos gūstu sievas, kas apkraut ar grēkiem, ko dažādas kārības vada, kas vienmēr mācās un nekad nevar nonākt pie patiesības atziņas. Ja mēs paskatāmies uz sabiedrību kopumā, bieži vien mums pašiem arī ir pielīp tas, kas šeit ir rakstīts. Mēs redzam, ka jā, mēs tādi kļūstam. Katra paudze par nākamo saka, ka mēs augām, tad gan tā nebija. Ne? Tā ir kaut kur mēs dodamies, bet ne debesu virzienā. Mēs dodamies praktiski šeit, kā Pāvils šeit nosauc šos cilvēkus, kāpēc šo cilvēku īpašības, kuru dēļ laiki būs grūti, tad šādā laikā mēs dzīvojam. Te vairs nebūtu nekas jāgaida. Vēl nedaudz atpakaļ 2. Tesaloņķiešu vēstule, 2. nodaļa, 1-4 panti. 2. Pāvila vēstule Tesaloņķiešiem, 2. nodaļa, 1-4 panti. Bet attiecībā uz mūsu Kunga Jēzus Kristus atnākšanu un mūsu savienošanos ar viņu, mēs lūdzam jūs, brāļi, nepadodieties tik ātri neapdomīgam uztraukumam vai bailēm, it kā tā Kunga diena būtu klāta, vai tas būtu gari iedvesmojums, runāts vārds vai it kā manā vārdā rakstīta vēstule, lai neviens jūs nemaldina ne šādā, ne tādā veidā, jo pa priekš jānāk atkrišanai un atklāt jāparādās grēka cilvēkam, pazušanas dēlam, pretiniekam, kas sacēs pret visu, kas saucas Dievs vai svētums, un pat ieņem vietu Dievu templī, pats sevi caudams par Dievu. Šeit gan ir svarīgi atcerēties, ka Pāvils to raksta 1. gadsimtā, un sakot par nākotni, kad grēka cilvēkam, pazušanas dēlam, pretiniekam ir jāparādas atklāti. Bet tagad, ja mēs skatāmies uz vēsturi rakstu gaismā, tad mēs droši varam teikt, kad grēka cilvēks, pazušanas dēls un viņa atklāšanās mums vairs nav jāgaida. Mums tas viss ir noticis. Un pie tam 1260 gadu ilgā laika posmā. Tātad šī pravietojuma piepildījums mums vairs nav jāgaida. Mums nav jālasa Pāvila vārdi,
kad kunga diena vēl nav tuvu klāt. Mums nav vairs jāgaida, ka vēl kaut kāds spēks īpaši sevi atklās. Kāds pretinieks. Viņš jau sevi ir atklājis. Un vēl kāda rakstvieta, kam šis laiks būs līdzīgs, tad, kad Kristus runāja ar mācekļiem par savu atnākšanu, tad viņš piemin no vēstures divus tādus zīmīgus notikumus. Uzšķirsim Lūkas evaņģēlijas 17. nodaļu. Lūkas evaņģēlijas 17. nodaļa. Un tur no 26. līdz 30. pantam. Un kā tas bija Noās dienās, tā arī būs cilvēka dēla dienās. Ēda, dzēra, precējās, līdz kamēr Noā iegāja šķirstā, un plūdi nāca un visu iznīcināja. Tātad Kristus mācekļu domas pievērš Noās dienām. Droši vien šeit ir divas lietas. Viena ir tāda, kā cilvēki dzīvo, un otra, varbūt vēl svarīgāka lieta par šo ir tāda, ka viss it kā notiek, ikdiena it kā iet, viss liekas tā kā pa apli, pavasaris, vasara, rudens, ziema, viss tāpat notiek, saule lec, saule riet, mēnesis, tieši ir, te nav. Viss it kā pa apli, un tomēr, ja mēs atsaucam atmiņā Noās dienas, tad pienāca diena, kad Noā ar dzīvniekiem bija šķirstā, ka šķirsta durvis aizvērās un viss, un tālāk vairs neturpinājās viss par apli. Tālāk notika tas, no kā Dievs pirms plūda pasauli caur Noā bija brīdinājis, nāca posts. Un tālāk no 28. 29. pantā, kā tas bija Lata dienās, ēda, dzēra, pirka, pārdeva, dēstīja un būvēja, bet tai dienā, kad Lats izgāja no Sodomas, uguns un sērs līja no debesīm un visu iznīcināja. Arī ikdienas dzīve vienkārši pārtrūka. Vienā brīdī tas viss izbeidzās. Vienā naktī eņģeļi izveda Latu ar viņu ģimeni no Sodomas un viss. Un beidzās. Viss cilvēku cerības, viss bija jāatstāja. Es varētu uzdot jautājumu, kam vēl ir jānotiek pasaulē, lai Kristus varētu otrais atnākt. Būtībā vairs nekam. Labi, atkāpšanās vēl var pieaugt, bet principā viss, kas rakstos ir teikts par pasaules atkāpšanos no Dieva, jau ir piepildījies. Labi, mēs varētu teikt, svētdienas likums vēl nav. Esat taču lasījuši, tiks pieņemts svētdienas likums un Dieva ļaudis tādēļ tiks vajāti. Bet svētdienas likumu ātri var pieņemt. Kā jums liekas, cik daudz mēs zinām no tā, kas patiešām pasaulē notiek? Es domāju pie sevis, ka lielās lietas, kas notiek pasaulē, tās netiek skandinātas un tās mēs par šīm lietām mēs maz ko zinām. Par to, kas tiešām nosaka pasaules virzienu un likumus, kas notiek. Parasti ziņās ir tā, ka bļauj par miljonu, bet tad, kad iet runa par miljardiem, tad jau tas tiek pieņemts bez bļaušanas. Tas tā naudas izteiksmē, bet es domāju, ka ietekmes ziņā ir tieši tāpat. Par to, kad vēl kaut kam ir jānotiek no tā, ko Dievs arī savai kalponei atklāja, tad viņa kādā no saviem darbiem saka, ka pēdējie notikumi notiks aši. Mēs to redzam pat līdzās arī. Es domāju, ka tas, kas notiek pasaulē, var notikt ļoti strauji, šie notikumi. Bet problēma ir tāda, ka mēs gatavojamies debesu valstībai, un paiet gads, 2, 3 un 4, un vai mēs pieaugam Kristus rakstura līdzībā, un vai mēs kļūstam Kristum līdzīgāki raksturā un gatavāki mūžībai. Bet ja mēs skatāmies uz pasauli kopumā, tad pasaule faktiski nekad nebūs gatava Kristus atnākšanai.
Ja mēs varam svinēt Kristus pirmo atnākšanu, bet kurš svin Kristus otro atnākšanu pasaulē? Ir tādi īpaši svētki, brīvas dienas, tad īpaši veltītas Kristus otrai atnākšanai. Nezvai? Pasaule nekad nebūs šim notikumam gatava, jo viņi ar to nerēķinās. Es te lasīju arī tādu zinātnieku izteikumu, nesaukšu vārdu, ja gribēsiet uzzinās. Viņš tā spriež, ka pēc 50 gadiem mēs dzīvosim uz mēnesi, ne jau visi, droši vien izredzētie, un daži jau uz Marsa. Bet neiet runa par dzīvošanu uz jaunās Jeruzālemes. Par to raksta Bībele, un uz to ceram mēs. Tāda ir tā nākotne, ko atklāja Bībele. Tā nedaudz atšķiras, pat ievērojami atšķiras. Ja ir pilnīgs pretstats tam, ko šī pasaule piedāvā un par ko šī pasaule liek cerēt. Tas, kas notiek uz šīs pasaules, var satraukt un pamatot satraukt. Bet, ja mēs lasām Bībeli, es, piemēram, neatrodu tādu Dieva uzdevumu viņa draudzei pārveidot pasauli. Radīt pasauli par tādu pusparadīzes vietu. Kā nākamais cēliens jau ir paradīze, kad atnāk Kristus. Šķiet, ka uz pasaules ir tāds paradoks, ka jo labvēlīgāk apstākļi, viss materiālā labklājība, sociāli sakārtota vide, plašs kultūras, sporta programmas, tādā vidē evaņģēlija vēsts izplatībai ir vismazākās sekmes. Dievs gūst uzvaru, tā mēs varam redzēt, varētu teikt tā, Dieva labās vēsts nešanas vēstures, kad Dievs gūst uzvaru nevis labvēlīgo apstākļu dēļ, bet tieši šo labvēlīgo apstākļu trūkuma dēļ, jo vairāk problēmu, jo vairāk iespēja Dievam savu spēku atklāt. Ja mēs skatāmies, piemēram, Daniela grāmatas 3. nodaļu, nešķirat, bet atsauksim savu atmiņā, tātad notikums, kur ķēniņš Nebukadnēcars ir uzcēlis augstu zelta tēlu, visiem tas ir jāpielūdz, un 3 Daniela draugi tātad šo tēlu atsakas pielūgt. Un cauri krāsnī viņi izgāja sveikā, bet kāpēc? Vai tāpēc, ka krāsnes bija švaki sakurināta? Nē, tieši pretēji. Sakurināja to 7 reizes karstāku, tā tur ir rakstīts. Un jo karstāk šo krāsni kurināja, jo vairāk Dievs tika pagodināts. Caur to, ka viņi izgāja tam visam cauri. Tātad Dievu neierobežo uz pasaules notiekošais. Problēma nav tā, kas notiek pasaulē. Bet ja mēs lasām arī rakstus, šos aicinājumus, kas ir rakstos, un arī praviešu gara liecības, tad izrādās, ka problēmas ir nevis ar pasauli tiem, bet ar mums, ar draudzi. Un tā ir 3. lieta draudze. Tas ir jautājums par mums pašiem. Izlasīsim 2 rakstvietas no Pētera vēstules. Pirmā būs 1. Pētera vēstule, 2. nodaļa. 1. Pētera vēstule, 2. nodaļa, un tur 4. 5. pāns. Tātad 1. Pētera, 2. nodaļa, 4. 5. pāns. Ejiet pie viņa, tātad Kristus, kā pie dzīva akmens, kas gan cilvēku atmests, bet Dievam izredzēts un dārgs, un uzceliet no sevis pašiem kā dzīviem akmeņiem garīgu namu, un topiet par svētu priesteru saimi, nesot garīgus upurus, kas Dievam ir patīkami caur Jēzu Kristu. Tātad šeit Pāvils, Pēters līdzībā runā par draudzi kā par garīgu namu, kas mums ir jāuzceļ un jātop par svētu priesteru saimi, nesot garīgus upurus.
Un tālāk tur 9. 10. pāns, bet jūs esat izredzēta cilts, ķēnišķīgi priesteri, svēta tauta, Dieva īpašums, lai jūs paustu tā varenos darbus, kas jūs ir aicinājis no tumsas savā brīnišķīgā gaismā. Jūs, kas citkārt nebijāt tauta, bet tagad Dieva tauta, kas nebijāt apžēloti, bet tagad esat apžēloti. Tātad Pēters šeit raksta cilvēkiem tajā laikā, līdz ar to arī mēs šobrīd to lasām. Šķiet, ka viņš vēlas, lai mēs to lasot, rakstus lasot arī šo Pētera vēstuli, apjaustu, kāds ir mūsu aicinājums, uz ko Dievs mūs ir aicinājis. Jo ir daudz lietas, kuras Dievs nevēlas, lai mēs darītu, tāpēc, ka mūsu aicinājums ir pilnīgi cits. Šeit jūs esat izredzēta cilts, ķēnišķīgi priesteri, svēta tauta, Dieva īpašums. Cilvēkiem problēmas ar vīnu Bībelē. Kāds tur raudzēts un neraudzēts. Bet tad, kad mēs lasām šo, kas rakstīts šeit Pētera vēstulē, problēmas vispār atkrīt ar vīnu un citām apreibinošām vielām, jo Dievs saviem priesteriem teica, lai neapreibinās. Tādēļ, ka viņiem ir jābūt gataviem vienmēr atšķirt labu no ļauna. Un vēl daudz citas lietas mūsu dzīvē varētu atkrist, ja mēs varētu uzņemties cīņu ar tām, ja mēs saprastu, kas mēs esam, uz ko Dievs mūs ir aicinājis. Un šeit pat, šī pat vēstulē, tātad 1. Pētera vēstule, 1. nodaļa, no 13. līdz 16. pantam, tur arī ir vēl viens aicinājums. Tāpēc apjozuši sava prāta gurnus un modri būdami, lieciet savu cerību pilnīgi uz to žēlastību, kas jums tiks pasniegta, kad Jēzus Kristus parādīsies. Kā paklausīgi bērni, neveidojiet savu dzīvi pēc kārībām, kurās jūs agrāk dzīvojāt savā nezināšanā, bet sekodam svētajam, kas jūs aicinājis, topiet arī paši svēti visā dzīvošanā, jo ir rakstīts, esiet svēti, jo es esmu svēts. Redziet, cik augsts ir šis mūsu aicinājums. Esiet, jo Dievs ir teicis jau savai tautai jau vecās derības laikā, līdzīgi arī mums šodien, esiet svēti, jo es esmu svēts. Kādreiz savā laikā spitālīgiem bija jāsauc nešķīsts. Šajā rītā kristīgajā radio atkal dzirdēju pieminām spitālīgos. Un tas man atsauc atmiņā, mūsu pašus. Jo patiesībā mums visiem Dievu priekšā būtu jāsauc nešķīsts. Un es šeit saprotu, ka caur šiem noteikumiem, kas bija spitālīgajiem Dieva tautā, ko Dievs bija devis, viņš nevis parādīja, viņš nevis vēlējās, lai tauta nošķiras no spitālīgajiem un kaut kādas īpašas nošķiršanās rituāls un veidus parādīt, bet Dievs vēlējās caur to parādīt sevi. Jo būtībā mēs visi esam nešķīsti Dievu priekšā. Mums visiem būtu jāsauc, lai Dievs mums netuvojas. Bet tā nebija. Kristus ar savu dzīvi parādīja, ka viņš tuvojas mums. Viņš arī dziedināja spitālīgos, ar kuriem viņš satikās. Un caur to tiek parādīts no vienas puses šķīstīšanās noteikumi, jānošķirs, bet no otras puses ir Dievs, kurš faktiski nāk pie mums, pie nešķīstiem, grēka nešķīstiem, lai mums savu žēlstību parādītu. Bet, atgriežoties pie šī aicinājuma, Dievs saka, esiet svēti, jo es esmu svēts. Draudzēji jāparādas kā pilnīgam pretstatam pasaulē. Un vēstulē korintiešiem, tātad Korinti ir viena no tām draudzēm, Korintas pilsēta draudze tajā, kur Pāvils pats dibināja savu misijas ceļojumu laikā. Tad viņš raksta draudzēji šo pirmo vēstuli, kur mēs atšķirsim.
Bet Pāvila rūpes par korintiešiem nesagādāja tas, ka viņi nespēja mainīt Korintas pilsētu. Viņš nepārmeta viņiem, kad tur atradās elku templis un kad tur bija zemes morāls līmenis. Viņš viņiem to nepārmeta. Bet tas, ko viņš pārmeta, to gan izlasīsim. 1. korintiešu vēstuli uzšķirsim 5. nodaļu. 1. korintiešu vēstule 5. nodaļa. Un tur vispirms pirmie 2 panti. Stāsta par netiklību jūsu starpā un vēl par tādu, kāda nav sastopama pat pagānu starpā. Tur kāds dzīvo ar savu tēva sievu, un jūs vēl esat uzpūtušies, kur vajadzēja būt noskumušiem, lai tas, kas to darīs, tiktu izmests no jūsu vidus, un tālāk no 9. līdz 13. Es jums rakstīju savā vēstulē, lai nebiedrojaties ar netikļiem. Es nedomāju vispār šīs pasaules netikliem vai mantraušiem vai laupītājiem vai auku kalpiem, tad, ja jums vajadzētu aiziet no šīs pasaules. Bet es rakstīju jums nebiedroties ar tādu brāli, kas gan saucas par brāli, bet patiesībā ir netiklis vai mantrausis, vai auku pielūdzējs vai zaimotājs vai dzērājs vai laupītājs. Ar tādu jums nebūs kopā pat neēst. Kāda man daļa tos tiesāt, kas ārā? Vai jums nav jātiesā tie, kas iekšā? Tos, kas ārā Dievs sodīs. Izmetiet ārā ļauno no sava vidus. Problēma nebija pilsētā, kurā atradās draudze, bet problēma bija draudzē, kurā bija pilsētas ieradumi. Un es domāju, ka šodien arī problēma nav tā, ka mēs neesam sakārtojuši vidi, kurā mēs dzīvojam, ka šī pasaule nav pilnībā atgriezta pie Dieva, bet problēma ir mūsos pašos. Vai mūsos nav kaut kas pielipis no tā, par ko mēs apsūdzam pasauli? Dieva valstībai un Dieva bērniem ir jāparādās kā krasam pretstatam šai pasaulē, un nevis kā kādam virzienam. Mateja evaņģēlijas, uzšķirsim Mateja evaņģēliju 7. nodaļu. Mateja evaņģēlijas 7. nodaļa, tur arī labi zinām rakstvieta par 2 ceļiem. Mateja evaņģēlijas 7. nodaļa no 13. līdz 14. pantam. Ieitu pa šaurajiem vārtiem, jo vārti ir plati un ceļš ir plats, kas aizved uz pazušanu. Un daudz ir to, kas pa tiem ieiet, bet šauri ir vārti un šaurs ir ceļš, kas aizved uz dzīvību. Un maz ir to, kas to atrod. Tātad šis šaurais ceļš, kas ved uz dzīvību, nav platā pazušanas ceļa šaurais atzars. Šis ceļš ir pilnīgi cits ceļš. Pilnīgi cits. Tātad mums vajadzētu atšķirties no pasaules tā, kā diena atšķiras no nakts. Piemēram, mēs zinām, priekšā gaida svētdienas likums. Labi. Ja tiek pieņemts šāds svētdienas likums, tad tie, kas ievēro svētdienu, tie, kas to godina, tie nesako Dievam, tie sacēs pret Dievu. Mēs, kas ievērojam sabatu, tad mēs esam tie, kas sekojam Dievam. Bet vai ir tik liela starpība starp svētdienas ievērotājiem un sabata ievērotājiem? Vai tiešām šī starpība ir tik liela starp tiem, kas seko Dievam un neseko pilnīgi? Vai mēs neesam līdzīgi viens otram? Reiz kāds uzdeva tādu jautājumu, interesantu pārdomām. Ja rīt iznāktu likums kristiešus ielikt cietumā, vai būtu pietiekami pierādījumi, lai mūs apsūdzētu? Varbūt neko nevar atrast. Mēs tādi paši esam. Daži ieradumi ir savādāki. Ja mēs skatāmies uz draudzēm arī, atšķiras pielūgsmes diena, atšķiras kāda mācība punkti, bet tiešām šī atšķirība ir tik liela, lai par vieniem mēs teiktu, ka viņi neseko Dievam, mēs sekojam. Vai šī atšķirība ir manāma?
ir kādas lietas, kas satrauc cilvēkus. Principā mums vajadzētu satraukt arī tad, ja nomirst 100 gadu vecs cilvēks. Kurš par to satraucās? Protams, neviens. Labi, ka nodzīvoja. Tas taču ir normāli, 100 gados nomirt. Jā, labi. Un tad mirst aizvien jaunāki. Bet tad, ja nomirst, piemēram, 3 gados, satrauc visi. Bet tā būtībā ir Ēģipte. Kad ēģiptieši satraucās? Tad, kad pirmdzimtie nomira. Tas ir normāli. Tā tas ir. Jo tad, kad cilvēks vispār nomirst, vecs būdams, tā problēma ir tāda, ka mēs pat domājam, ka tas ir normāli. Jo tas ir pierasts, tas ir normāli. Tad, kad notiek kaut kas ar bērniem, tad mēs pamostamies. Jā, bet pat pasaule pat pamostās tad. Ēģipte pat tad saprata, tagad ir beigas. Tagad tiešām ir Dievam jāpaklaus. Bet mums vajadzētu būt satrauktiem jau pie tām pasaulē ierastajām lietām. Tur jau vajadzētu būt satrauktiem. Tā problēma ir tāda, ka Dievam, lai pamodinātu mūs, ir jāļauj notikt kaut kas ar mūsu bērniem. Un tad mēs sākam domāt, kas notiek. Bet vai tas ir Dieva prāts? Nē, tā nav. Ja Ēģiptes faraons būtu atlaidis tautu uzreiz, vai tad tur kāds pēc tam mirtu? Neviens. Jā, Dievs meklē veidus, kā mūs uzrunāt, un mums šie veidi arī varbūt nepatīk. Tā ir. Un citreiz cilvēki jautā, kur ir Dievs? Piemērs. Daudzstāvu nams, cilvēki tur dzīvo, viņi nospriež, lejā sētnieks strādā, apzinīgi savu darbu dara, atkritumus vairs nemetīsim konteinerā, bet ārā pa logu. Labi, tā nospriež arī rīkojas. Vakarā bērns nāk sagraizītām kājām, rokām, izrādās kaimiņš stikla pudeles izmetis ārā. Bērns sagriezies. Uzreiz ir jautājums, kur ir apkopējs, kur ir sētnieks, slota viņam ir, viss viņam ir, kāpēc viņš nenovāc? Iespējas taču bija. Mēs dzīvojam savu grēcīgo dzīvi. Citi, labi, mēs varbūt nedzīvojam tādu, jeb cenšamies pastāvēt kārdināšanās, tas mums arī ir vajadzīgs, jo šis Dieva aicinājums bija, esiet svēti, kā es esmu svēts. Bet cilvēki citreiz uzskata, ka Dievam vajadzētu būt kā tādam sētniekam, kas grābj aiz mums. Mēs varam ziepes, un kāds visu laiku to labos. Tiešām. No Bībeles, ja mēs lasām, tad mēs pat ķēniņam Dāvidam, kas bija vīrs pēc Dieva prāta, tad, kad viņš no Dieva atkāpās, bija jācieš savu nodarījumu sekas. Kristus, kad mira pie krusta, viņš taču cieta mūsu nodarījuma sekas, un tas taču par mūsu grēkiem. Kādam tas ir jādara? Jā, tā ir. Bieži vien mūsu uzskati ir tādi nebībeliski, maigi izsakoties. Bet svarīgi ir uzdot šo jautājumu, vai tiešām mēs tik ļoti atšķiramies no tiem, no šīs pasaules. Vai tiešām pasaule redz šo starpību? Lūk, ir tāda mājaslapa skapi sev. Labi. Es viņā vienreiz mūžā iegāju, tāpēc, ka man interesēja viens jautājums. Tur bija rakstīts šāds teikums. Sīvā konkurencē ar tādām pilsētām kā Barcelona, Milāna, Manchestera, tieši Latvijas galvaspilsēta Rīga ir iegūst tiesības organizēt lielo paneiropas līmeņa LGBT, tas saīsinājums no angļu valodas, pasākumu Eiro Pride 2015.
gads palicis un daži mēneši, jo tas tur jūnijā. Tas ir milzīgs sasniegums Latvijas LGBT un viņu draugu apvienībai Mozaīka. Jā, tā šeit viņiem liekas, ka tas ir sasniegums. Labi. Ko tā ir darīt? Es stādos tādā ainu priekšā. Labi, šis gājiens iet, Rīgā viss notiek, un malā kristieši protestē. Un tad vidū ir tie, kas no Dieva atkāpušies, jo saskaņā ar Romiešu vēstuli 1. nodaļu mēs lasām, kad cilvēki ir apmainījuši radītāju pret radījumiem, viņi nepielūdz, droši vien, ka ne jau dzīvnieks paši sevi pielūdz. Viņi nepielūdz Dievu, un Dievs ir ļāvis nonākt līdz tādam absurdam līmenim, kāds tas ir. Bet vai šī starpība ir tik liela? Starp tiem, kas atklāti no Dieva atkāpjas, un tiem, kas saka, ka seko Dievam. Vai šī starpība ir liela? Vai šī starpība ir tāda, kādu Dievs to vēlas, lai tā būtu? Jo atkāpties no Dieva jau viens ir tas, kad, labi, cilvēki dzīvo kopā ne tā, kā Dievs ir iecēlis, bet tas jau tikai viens no veidiem, kā no Dieva atkāpties. Vai mēs esam kā gaisma šai pasaulē? Un lūk, gribētu izlasīt vienu citātu no lielās cīņas. Es atcerējos pie sevis, kad dari to zinām pasaulē, tur par mūsu draudzes vēsturi ir tāda grāmata, jūs to droši vien esat lasījuši, un es atcerējos pie sevis, ka tur bija parādīts, ka bija divas reizes, ja nemaldos 2 vai 3 reizes, kad Dievs atklāja caur savu kalponi, ka Kristus atnākšana jau varēja būt pagātnē, jau viņas laikā. Un te viņi raksta lielajā cīņā, 458. lapas puses oriģināla, šādus vārdus. Ja visi, kas vienoti strādāja 1844. gadā, būtu pieņēmuši 3. eņģeļa vēsti un svētā gara spēkā to snieguši tālāk, tad kungs ar tiem būtu vareni sadarbojies. Tad pār pasauli būtu izlējušies gaismas plūdi. Tad zemes iedzīvotāji jau būtu brīdināti, noslēdzošais darbs pabeigts, un Kristus būtu atnācis izglābt savus ļaudis. Tas nebija dievprāts, kad Izraēlam 40 gadus vajadzēja klejot tuksnesī. Savas atkāpšanās un atkrišanas dēļ viņi gāja bojā tuksnesī, un, lai ieietu apsolītajā zemē, bija vajadzīgi citi. Līdzīgā veidā arī tas nebija Dieva prāts, ka Kristus nākšanai būtu tik ilgi jākavējas, un viņa ļaudīm vēl tik daudz gadus jāpaliek šajā bēdu un grēka pasaulē, bet viņus no Dieva šķīra neticība. Kad tie atteicās darīt nolemto darbu, šo vēsti sludināt, aicināja citus. Žēlastībā uz pasauli Jēzus vēl atliek savu atnākšanu, lai grēciniekiem būtu izdevība dzirdēt brīdinājumu un atrast viņā patvērumu, pirms izliesies Dieva dusmas. Jā. Tā viņi raksta. Būtībā grāmata Lielā cīņa varēja arī neiznākt. Kā? Jo, labi, neviens rodas jautājumu, bet kur tad es, tad jau es nemaz nebūtu? Jā, nebūtu. Tad, kad Kristus izbeigs savu kalpošanu debesu svētnīcā un žēlstības laiks beigsies, vai tas būs tāpēc, kad būs apstājuši bērni vairs necims, tāpēc? Vai te visi būs piedzimuši jau reiz un viss? Nē. Es domāju, ka nē. Un šeit ir kāda problēma, šeit ir teikts, ka viena paudze tagad nomaina otru, tā bija tuksnesī. Ne? Viena paudze nomaina otru. Jūs domājat par Kristus sagaidīšanu savas dzīves laikā? Redzi,
citreiz ir dzirdēti citāti, es uzreiz nepateikšu jums, kurš tas ir, bet ir, kur Elēna Vaita raksta par to, par jauniešiem, par to, kā viņi Dievu darbu darīs un tā to pabeigs. Jā, bet ir jau tā lieta, kad kamēr tu esi jauns, vēl viss kārtībā, un te paiet tagad jau 35 gadi, un tu kļūsti vecāks, un tagad atkal nākamai paudzei darbs jāpabeidz, un tā visi tikai nododam tālāk. Labi, Bībelē ir teikts, ka pirms Kristus atnākšanas būs grūti un nebūs viegli. Bet nav teikts, ka nepanesam. Tas apmēram tā, ka es ilgojos pēc saviem tuviniekiem. Viņi tagad pieņēma mums tāds līdzība Austrālijā. Kā viņi nokļūst šurp? Lidojot. Bet ļoti negribās redzēt līdmašīnu, jo tad, kad līdmašīna sēžas, citreiz var būt problēmas. Bet ļoti ilgojos pēc satikšanās. Nav iespējams. Nav iespējams ļoti ilgoties pēc Kristus atnākšanas un iekšēji vēlēties attālināt tos notikumus, kas šīs atnākšanas priekšā būs. Tas nav iespējams. Ja mēs ilgojamies pēc Kristus atnākšanas, mēs uzticēsimies Dievam arī uz priekšu, arī, ja ir teikts, ka būs grūti laiki. Es saprotu pie sevis, ka Dievs neprasa no mums, lai mēs pārveidojam šo pasauli, bet Dievs vēlas, lai mēs paši esam viņa pārveidoti. Kas šeit bija teikts šajā citātā, ko nolasīju? Tur bija tā, ja visi, kas vienot strādāja 1844. gadā, būtu pieņēmuši 3. eņģeļa vēsti un svētā gara spēkā to snieguši tālāk, tas ir tas, ko viņi varēja izdarīt. Bet tāda ir kunga daļa. Tad kungs ar tiem būtu vareni sadarbojies. Ja mēs darām savu daļu, darīsim, tad kungs ar mums vareni sadarbosies. Un ko tad viņš no mums prasa? Atcerieties, Mihas grāmatas 6. nodaļas 8. pantā to varam nešķirt, bet tur ir teikts, tev cilvēki ir sacīts, kas ir labs un ko tas kungs no tevis prasa. To mēs varam teikt par visu Bībeli. Mums ir sacīts, kas ir labs un ko tas kungs no mums prasa. Bet viena konkrēta rakstvieta ir Romiešu vēstule, 12. nodaļa, 1. 2 panti. Ja mēs lasām Pāvila vēstules, tad tur ir ļoti daudz norādījumu, ko mums vajadzētu darīt. Bet šeit viens. Romiešu vēstule, 12. nodaļa, 1. 2 panti. Es jums lieku pie sirds, brāļi, Dieva žēlstības vārdā, nodot sevi pašas par dzīvu, svētu, Dievam patīkamu upuri, tā, lai ir jūsu garīgā kalpošana, un netopiet šai pasaulē līdzīgi, bet pārvērtieties, atjaunodamies savā garā, lai pareizi saprastu, kas ir Dieva griba, to, kas ir labs, tīkams un pilnīgs. Tātad mēs šo pasauli nepienesīsim Dievam kā upuri, bet sevi mēs varam pienest Dievam kā upuri. Jo ja būtu iespējams pārveidot šo pasauli un darīt to labāku, tad to izdarītu Dievs. Un kad viņš to izdarītu? Jau pirms Noās plūdiem. Bet tā vietā, lai pārveidot šo pasauli, Dievs par šo pasauli atdeva savu dēlu. Tā ir? Ne? Mums labi zinām rakstvieta Jāņa 3.16, kas tur teica, Dievs pārveidoja pasauli. Nē, bet viņš atdeva par šo pasauli savu dēlu. Ir kāda līdzība Marka evaņģēlijā 12. nodaļā. Marka evaņģēlijas 12. nodaļa. Un
te ir, manā bībelē tāds virsrakstīns, tā cilvēki ir to nosaukuši līdzību par ļaunajiem vīna dārzniekiem. Un tur 6. pāns skan šādi. Un viņam bija vēl viens vienīgs dēls, ko viņš mīlēja. Arī to viņš beidzot pie tiem sūtīja un sacīja, taču no mana dēla tie bīsies. Tā būtībā ir evaņģīlija vēsts vienā teikumā. Tā arī bija. Dievam bija viens dēls, un to viņš sūtīja šo zemi ar domu, varbūt, ka viņu bīsies. Lūkas evaņģīlijā ir teikts, es sūtīšu savu mīļo dēlu, varbūt tie viņu ņems vērā. Un vēl joprojām tieši tāpat. Dievs rīkojas tieši tāpat. Viņš gan dēlu sūtīja, bet viņš vēlas, lai arī mēs ejam un sakam tieši par to, kas bija noticis. Dievs sūtīja savu dēlu. Ar domu, varbūt kāds to pieņems. Šai pasaulē, atsakoties no Dieva, nav nākotnes. Tā tas ir. Mums, pieņemot Dievu, ir nākotne. Daniela grāmata, 7. nodaļa un 27. pāns. Daniela grāmata, tātad 7. nodaļa, 27. pāns. Tad, droši vien tad, kad tiesa beigsies, tad nodos ķēniņa valstību, vāru un virskundzību pār visām valstīm apakš debesīm visaugstā svēto tautai. Tās valdība ir mūžīga un viss svars tai kalpos un būs padotas. Vai mēs būsim starp tiem, kas iemanto šo pasauli? Jūs varat domāt savādāk, bet es tomēr pateikšu. Kā es domāju? Vienīgais patiešām iedarbīgais veids, kā protestēt pret to, kas notiek pasaulē, ir evaņģēlijas sludināšana. Varbūt jūs atradīsiet kaut ko citu vēl. Jo, ja mūs neapmierina tas, kas notiek pasaulē, tad mums ir jāsludina vai pašiem, jeb jāatbalsta sludināšana par labāku pasauli, par Kristu. Ja mums kaut kas neapmierina tajā, kā pasaulē cilvēki rīkojas, tad mums ir jārīkojas savādāk. Ja mūs neapmierina tas, kā cilvēki runā, kā viņi izturas, tad mums ir jārīkojas savādāk. Mums ir jādzīvo savādāk. Mums ir jāprotestē pret visu ar savu dzīvi. Ir tik viegli protestēt pret to ar savu mēli un tikai. Kaut kāds bija arī izteicies, ka cilvēki vairāk ienīst ļaunu nekā mīl labu. Vai tā ir vai nav? Spriediet paši. Bībelē šādi vārdi nav rakstīti, bet tas tā mūsu pārdomām. Jā, protams, ir ietekmes sfēra, ko mēs varam ietekmēt. Un tur Dievs no mums prasa, lai mēs valdam. Mēs nevaram, mēs nevaram aizbildināties ar to, ka, lūk, par to, ko es ēdu, par to, ko es runāju, par to, kādu es pats atstāju ietekmi uz citiem, jo tas esmu es pats. Dievs man devis pārvaldnieku, man prātu, man smadzenes, man ar to jārīkojas. Vēl ir ģimene arī. Ģimenes galva, kurš vīrs, vai viņam nav jāvalda savā ģimenē? Ir. Vai ne? Draudze, kas veido draudzi? Tie būtībā esam mēs paši. Tāda attieksme jūs tur draudzē un es. Ja tā taču nav pareiza.
Jā, ir lietas, ko mēs spējam un ko Dievs no mums prasa. Un tur mums ir jāstāv stingri un jāpaļaujoties uz Dievu. Un kā bija teikts, ka tad, ja viņi savā laikā, Dieva bērni, būtu sekojuši Dievam, pieņēmuši svētā gara spēku, Dievs būtu varens sadarbojies. Tad, kad mēs skatāmies apustuļu darbu grāmatu un par to, kā draudze dzīvoja tajā laikā, tad ne jau viņi pārveidoja, varētu teikt tā, cilvēkus. Ne jau viņi glāba šos cilvēkus. Un ne jau viņu pašu iespējas bija tas, kura dēļ, piemēram, Efezā sacēlās nemieri. Un bija uzskats, ka viņi visu pasauli apgriež kājām gaisā. Jā, tāds bija šis iespējas, kuru atstāja Dieva bērni tajā laikā, un kuru arī mēs varam atstāt šodien, ja vien mēs ar Dievu sadarbosimies. Un viena vienkārša lieta, ko mēs jau lasījām, to mēs varam paņemt jau tagad uzreiz, nodot sevi pašas par dzīvu, svētu, Dievam patīkamu upuri. To mēs varam darīt ikdienas. Vecā derība māca, ka ikdienas Dievam tika upurēt no rīta un vakarā šie upuri. Un es saprotu, ka šie ikdienas upuri ir kā līdzība tam, ko Dievs prasa no mums šodien. Lai mēs upurējam sevi Dievam, viņa lietai. Jo dzīve ir pārāk īsa. Mēs nevaram iespēt visu, kas ienāk prātā. Arī varētu daudz ko darīt uz šīs pasaules. Bet viņi tik aizies bojā. Ir lietas, kuras vajadzētu mums ievērtēt. Šeit šīs zemes īsais laiks, man pie izdevības rokā ir lielā cīņa. Es gribēju par jauno zemi vienu rindkopu. Tur nemirstīgo prāts nekad nepagurs priecāties, domājot par radošā spēka brīnumiem un glābjošās mīlestības noslēpumiem. Tur nebūs nežēlīgi un viltīgi ienaidnieki, kas kārdinātu aizmirst Dievu, tiks attīstītas visas dotības un palielināsies visas spējas. Zināšana iegūšana nenogurdinās prātu un neizsmels enerģiju. Tiks īstenot visgrandiozākie pasākumi, sasniegtas visaugstākās ieceres un viscēlākie mērķi, un tomēr vēl ar vienu pavērsies jauni augstumi, kas jāizsniedz, jauna brīnuma un jaunas patiesības, kas jāizprot, un jauna mērķi, kas prasīs prāta, dvēseles un miesas spēkus. Jā. Ja tu gribi braukt nepārkāpjot noteikumus uz ceļa, tev jānoliek satiksmes noteikumi. Ja mēs gribam būt debesīs pie Dieva, tad arī mums ir jānoliek savs eksāmens. Bet Dievs ir devis šos apsolījumus, caur kuriem viņš mūs iedrošina. Viņš mūs iedrošina neatmest ar roku. Viņš mūs iedrošina uzticēties viņam, jo mēs varam tur nokļūt. Ik viens var nokļūt debesīs. To atklāja raksti, un to atklāja Dievam uzticīgo ļaužu dzīvi. Un arī tas, kā Dievs sevi atklāja šo ļaužu dzīvē. Āmen. Lūksim Dievu. Debes Tēvs, mēs pateicamies, ka Kristus atnākšana ir tuva, ka šī pasaule par to liecina. Un pateicamies, Tēvs, ka debesīs ir viss sagatavots, lai mēs varētu doties mājās. Pateicamies, kad Kristus, kad nāca uz šo zemi, atklāja tavu mīlestību, Tēvs. To, kā tu pieņem mūs, kas esam nešķīsti ar grēku. Pateicamies, ka tu vari mūs dziedināt, ka tu vari mūs pieņemt un ka tu to arī dari. Un palīdz, Tēvs, mums pieķerties tev. Nevien domājot par sevi, par savām vajadzībām, bet kaut Tēvs mēs varētu nonākt tev tik tuvu, kāds bija tavs dēls un arī ir tavs dēls, kad arī mūsu sirdīs varētu degt šī mīlestība pret cilvēkiem un naids pret grēku un pret šo pasauli un to, kas šajā pasaulē notiek. Tā viņa Tēvs mums katram gudrību, kā
rīkoties. Dāvini Tēvs savu garu. Dāvini Tēvs mums tādas sirdis, kas tiešām ir neapmierinātas ar ļaunumu un grēku, lai mēs no tā kļūtu brīvi paši. Lai mūsu ģimenes no tā varētu kļūt brīvas, lai mūsu draudz varētu kļūt no tā brīva, lai Tu, Kungs, varētu atklāt savu spēku gan caur mums, gan caur mūsu ģimenēm un gan caur mūsu draudzi. Mēs ticam, Kungs, ka Tu pieliksi šo lielo punktu un Tev pienāks viss gods un slava. Un pateicamies, ka Tu esi neierobežots visā. Palīdz Tēvs mums paklausīt Tev jau šodien, lai mēs varētu nest šo vēstu, labo vēstu par Kristu, labo vēstu par Tavu valstību šajā pasaulē. Pateicamies, Tēvs, ka pie Tevis mēs varam iegūt dziedināšanu, ka Tu esi tas, kas dāvina savu garu un kas dāvina arī savus dāvanas kalpošanai. Un palīdz Tēvs mums būt uzticīgiem. Palīdz Tēvs sevi ikdienas Tev nodot, lai Tu varētu savu žēlstību atklāt vēl vairāk. Jēzus vārdā. Āmen. Āmen.